16. gada otrās daļas uzdevums, tekstu uzdevums. 5 punkti. Vispārīgais līmenis. Turists devās no kalna ciemata A uz kalna ciemata B un atgriezās atpakaļ ciemata A pa to pašu maršrutu. Maršruts sastāv no vairākiem ceļu posmiem, kas ved gan kalnup, un vairākiem posmiem, kas ved lejup, līdzenu ceļu posmu nav. Turpceļā turists pavadīja 4 stundas, bet atpakaļceļā 5 stundas. Visu ceļu posmus, kas ved kalnup, turists veic ar nemainīgu ātrumu 3 km/h, visus, kas lejup, ar nemainīgu ātrumu 6 km/h. Aprēķina attālums starp ciematiem A un B. Pamēģināsim tā kā iztēloties. Punkts A iet augšā, pēc tam lejā, pēc tam augšā, pēc tam lejā un dažādi garumi šie attālumi. Un, teiksim, augšā ies pa X, leju no kalna pa Y, un pēc tam to pašu atpakaļ izpildīs. Ko mēs varam pierakstīt? Ātrums kalnā, tas ir pret kalnu, kad iet, ir 3 km/h. Ātrums, kad iet lejā no kalna, viņš ir 2 reizes ātrāks, 6 km/h. Nu, ja no kalna iet lejā, ir vieglāk. Un tagad paskatīsimies, vēl pazīmēsim. Īsnībā ir kaut kādi daudzi iksiņi, x1, x2, daudzi posmi y1, y2, te augstāk, te zemāk. Un ja saskaita visus xus no punkta A, tad pa xu iet kalnā, un pa visu y saskaitot pa y lejā. Turp no A uz B, ka iet, patērē 4 stundas. Ja mēs tagad ejam atpakaļ pa to pašu no B uz A, tad patērē 5 stundas ceļā. No tā varētu secināt, ka no A uz B ejot vairāk ir lejup, jo ātrāk noiet. Vairāk ir lejup no kalna. No B uz A vairāk kalna, bet tam nav nozīmes lielas, jo matemātikā mēs to nekādīgi neizmantosim. Un ja tad mēs uzzīmējam otrādi, kā atpakaļ iet pa Y, kaut kādā garumā, mēģināsim tikpat garu kā augšējo, un pa X, un šīs te X un Y ir sasummēti visi kalnup un lejup posmiņi. Turp un atpakaļ. Šeit bija turp, un te ir atpakaļ. Nav nozīmes, vai mēs 5 reizes paceļamies augstāk un 6 reizes nolaižamies zemāk. Kopumā mēs varam saskaitīt visu ceļu, ko mēs ejam kalnup, un visu ceļu, ko mēs ejam lejup. Bet vispār mums ir prasīts attālums, ceļš starp šiem te diviem kalnu ciematiem. Tā kā mums ir dots laiks, tad mēs centīsimies izmantot šos dotās laika vērtības un ievietosim formulā laiks ir, stundās mēram ceļš pret ātrumu. Un tagad pāanalizēsim smalkāk. Tad, kad mēs ejam turp, tad X ir kalnup un Y ir lejup. Kalnup un lejup. Un no šī te var sastādīt vienādojumu. Kalnup iet ar ātrumu 3 km/h kaut kādu laiku. Lejup iet ar ļoti labo ātrumu 6 km/h
Un turpceļā mēs kopā patērējam 4 stundas. Tad, kad mēs nākam atpakaļ. Atpakaļ kalnupi jau ir Y. Tātad uz leju mēs iesim pa X ar mazo ātrumu, ar lielu ātrumu, atvainojos. Ar lielu ātrumu un atpakaļ ceļā ar lielu ātrumu. Un ar mazo ātrumu mēs kāpsim kalnā un patērēsim 5 stundas, kur X būs leju un Y būs kalnu. Nu, un tad mēs varam sastādīt vienādojumu sistēmu no tā visa. Mums ir 2 vienādojumi, viens un otrs. Pārrakstīsim viņus sistēmas veidā. Pirmais vienādojums un X dalīts ar 6 plus Y dalīts ar 3 ir 5 stundas. Ko šeit var darīt? Mums šeit ir sistēma, mēs aizmirstam par kalniem, ciematiem un tīri matemātiski. Vienādosim saucējus pirmajā vienādojumā, lai būtu 6 saucējā, un otrā vienādojumā. Tā, četrniekam pierakstīsim 6 un varēsim atmest saucēju pēc tam. Izrēķinot šo te vienādojumu, šos te abas vienādojumus 2x plus y, 4 reiz 6 ir 24, un visu dalīts ar 6 nav vajadzības rakstīt. Otrs vienādojums x plus 2y, 5 reiz 6 ir 30, un reiķināsim šādu sistēmu. Var tur smalki vienādojumus saskaitīt, atņemt, bet mēs pēc vecās metodes no otrā vienādojuma izteiksim x ir 30 mīnus 2y. Rēķināsim tālāk šo te 30 mīnus 2y ievietosim pirmā vienādojuma x vietā. 2 reiz 30 mīnus 2y plus y ir 24. 60 mīnus 4y plus y ir 24. Nu, tad jau var pārnest 60 mīnus 24 ir 4y mīnus y. Kā rezultātā mēs iegūstam 36 ir vienāds ar 3y. Y ir vienāds 36 dalīts ar 3. Un tas ir 12 kilometri. Un x. Šo te 12 mēs ieliksim mūsu izteiksmītē. Cik ir x? 30 mīnus 2 reiz 12. 30 mīnus 24 ir 6 kilometri. Un tagad mēs varam izreikināt kopējo ceļu. Y un x saskaitot. Starp kalnu ciematiem ir 18 kilometri. Lūk, kāds vienkāršs uzdevums. Ja māk risināt kalnu pleju tipu uzdevumus, tad nemaz nav tik grūti. Bet es jums piedāvāju vēl vienu variantu. Vai arī. Un tagad iztēlosimies nedaudz savādāk. Tas pats uzdevums. Turp mēs iesim no punkta A
kaut kādu attālumu A līdz punktam B. Un tā kā mēs zinām, ka abi šie te attālumi no A kalnu līdz augstākajai kalna vietai, visus kalnus sasumējot, un līdz B visus lejup sasumējot, ir mūsu prasītais ceļš. Viens vektoriņš plus otrs vektoriņš ir ceļš. Tad lejup mēs iesim S mīnus A un atpakaļ no punkta B uz punktu A. Mēs iesim to pašu taisnu līniju. S mīnus A un A. Un tagad nedaudz papriecāsimies par to visu. Lejup, ja mēs ejam. Lejup. Mēs ejam S mīnus A ceļu, turp un apakaļ. Ja, turp un apakaļ mēs ejam. Un A ceļu. Un saskaitot mums sanāk, ka lejup mums aiziet pilns ceļš. Lejup un lejup. Un kalnu mēs ejam A ceļu. Krāsa varbūt neveiksmīga. Tūlīt kaut ko citā toni izvēlēsimies. Kalnu. Mēs ejam A ceļu. Un atpakaļ ceļā mēs ejam lūk šo to pašu nogrieznīti. S mīnus A. Un atkal sanāk, ka lejup mēs noejam pilnu ceļu, ejot turp un apakaļ. Un kalnu mēs noejam pilnu ceļu, ejot turp un apakaļ, ja saskait turp un apakaļ kopā. Nu, un tad tikai atliek pierakstīt, ka viss patērētais laiks kalnu un lejup, mēs ejam turp un apakaļ vienā gājienā, ir 9 stundas. S dalīts ar 3. Mūsu ceļš S dalīts ar 3 ir kalnu. Ar lēnu ātrumu kalnā mēs ejam turp un atpakaļ. Un S dalīts ar 6 ir lejup. Turp un atpakaļ ejot. Sastādīsim vienādojumu. Kalnu pieejamais gabals, ejot turp un atpakaļ, un lejupējamais gabals, ejot turp un atpakaļ. Kopā mēs visā ceļā pavadīsim 9 stundas. Vienādosim saucējus. 2S plus S dalīts ar 6 ir 9. 3S dalīts ar 6 ir 9. S dalīts ar 2. Nu, mēs te noīsinājām. Ir 9, un ceļš mums ir 9 reiz 2. Tie paši 18 kilometri, bet ir jāspēj pierakstīt visu un skaisti pamatot. Bilde un asociācijas šeit nosaka visu rezultātu. Paldies par uzmanību!